jau ir 15. maijs un ir palicis pavisam maz laika līdz Latvijas izlases spēlē ar Dānijas izlasi, kas notiks šovakar 21.15. Un tagad mēs uzjautāsim Jānim Matulim, kāda ir situācija ar punktiem visām izlasēm, lai tiktu uz ceturdaļfinālu. Man faktiski tie Dānijas punkti man neinteresē, man vairāk interesē pašas stāvoklis, jo es kaut kādas 29 vai 30 gadus Latvijā neesmu pavasari redzējis, un tagad es skatos, ka te tik smuki zied, tā kā gribas uz māju braukt, bet nu, faktiski kaut kādas 5 dienas vēl var, es vēl varētu izturēt šeit. Bet ja runājam par punktiem, tad punkti ļoti vienkārši. Mums vajag 2 punktu uzvaru. Latvijai, Kanādai un Dānijai punktu skaits ir ļoti vienāds, un tur var būt diezgan interesanta situācija, kuri tiek uz ceturdaļfināla. Tur var būt, ka visiem ir pa 12 punktiem, bet mēs jau to zināsim faktiski pirms savas spēles, cik ir punktu Vācijai un cik ir Kanādai. Es tomēr domāju, ka Kanāda uzvarēs, un Kanāda īpaši nekad priekšsacīgs nopietni nespēlē. Mums katra priekšsacīgs spēle ir būtiska, lai tiktu izslēgšanas spēlēs. Kanādieši jau praktiski atbraucot uz jebkuru čempionātu, viņi zina, ka viņi būs tajā play-offā. Un tāpēc viņiem tas traļi vaļi ir, ka viņi spēlēs pa zelta medaļām, tad vairs nebūs. Bet, ja tagad mēs pieņemsim parunājumu par šī vakara spēli, kā īsti ir, ja mēs pieņemsim vinējumu Dāniju, kāds ir mūsu turpmākais liktenis? Bildi praktiski ir zinām, mums var būt divi pretinieki vainu uz Zviedriju, kuru es negribu, vai Krieviju, kuru es labāk gribu. Bet no kā tas ir atkarīgs? No viņa savstarpējās spēles, man liekas, ka tur tā situācija tāda, ka Zviedrija priekšā, bet ja Krievi uzvar tad viņi apdzen Zviedrus. Un tad mēs tiekam uz Krieviju. Tad mēs tiekam uz Krieviju, jo mēs jau tos vēl visu neizpētījām. Mēs jau varam grupā būt laikam arī trešie teorētiski, ja? Kanāda varbūt ceturtā, tā kā, labi, muļķīgos scenārijus metam pie malas. Tomēr mēs būsim ceturtie un Kanāda būs trešā. Kā minēju, šovakar 2021.15 turam īkšķus pa Latvijas izlasi, jo šī spēle ir ļoti svarīga, lai mēs tiktu uz ceturdaļfinālu un tālāk jau redzēsim, kā mums iet.